Vašingtonas vienošanās ir tas, ko varētu dēvēt par tādu metodoloģisko principu apkopojumu, ko izmanto, lai aizdot valstīm naudu. Tas ir tāds valstu finansēšanas mehānisms. Vašingtonas konsens ir tas, ar kura dēļ mēs dzīvojam tā, kā mēs dzīvojam šodien. Vašingtonas vienošanās ir unikāla ekonomiskā manipulācija planetārā mērogā. Šis planetārais mērogs ir jauna parādība cilvēces vēsturē. Pats princips ir vecs, un šeit mums ir ļoti liela iespēja ilustratīvi izmantot Rotšilda teikto, dodiet man iespēju kontrolēt naudu, man nebūs svarīgi, kurš kontrolēs valsts. Kas slēpjas ar šī principu? Valsts naudu kontrolē vieni, un karogu no rītiem un no himnu mēs dziedam citu cilvēku vadībā, tie, kuri, kā teikt, sevi uzskata par valsts vadītājiem. Taču principā naudu kontrolē pilnīgi citi spēki, un tie atrodas ārpus valstis. Lai saprastu, kas ir Vašingtonas konsens, kā viņš radās, noteikti ir nepieciešams runāt par apstākļiem pēc otrā pasaules kara. Mēs zinām, ka otrais pasaules karš ir izšķirošais faktors Eiropas liktenī, jo pēc otrā pasaules kara amerikāņi vairs uz mājām neaizbrauca. Pēc kara gados, jau sākot no 60. Gadiem, notika ļoti būtiskas izmaiņas, es teiktu tā, ekonomiski psiholoģiskajā jomā. Rietumu valstis ļoti ātri atlapa pēc kara, mēs zinām par Vācijas tas augstumo brīnumu. Ap 60. Gadiem, 60. Gadu otrajā pusē, 70. Gadu sākumā, Eiropa dzīvoja un Amerika dzīvoja ļoti, ļoti bagāti. Šajā laikā notika arī demogrāfiskā pārēja. Un viss tas kopumā, kā, manuprāt, kā tāds liels psiholoģiskais kompleks, viss tas kopumā izraisīja pilnīgi jaunu attieksmi, elitu attieksmi pret pasaules attīstību, pret savu valstu, sabiedrības attīstību. Viss tas kopumā izraisīja milzīgu, manuprāt, psiholoģisko pavērsienu. Kas notika 60. Gadu beigās un jau 70. Gados pilnā mērā? Notika tas, ko es saucu par atsacīšanos no apgaismības projekta. Tas praktiski izpaudās tajā ziņā, ka elites kļuva arvien ciniskākas, atklāti ciniskas pret sabiedrību, pret tā saucamo vienkāršo tautu, vienkāršajiem cilvēkiem, strādniekiem, apgaismības ideoloģija tika faktiski norakstīta un sākās elites atklāts cinisms. To ļoti lielā mērā, protams, veicināja arī šī demografiskā pārēja. Šis cinisms pārauga noteiktā konkrētā politikā. Šo politiku 80. Gadu beigās, 90. Gados papildina jau atklāta alkātība. Veidojas tā saucamā anglosakšu klanu kārtība uz pasaules, kas faktiski veido dažādus klubus un organizācijas, lai pārvaldītu pasauli. Pēc otrā pasaules kara veidojas tāds veidojums, ko mēs tagad saucam par transnacionālām korporācijām, kuras faktiski sāk diktēt noteikumus valstu ekonomikai un kuras faktiski kļūst par pasaules valdniekiem. Nu, šis process, protams, turpinās, nesen tika publicēti tā saucamajie Cīrihas pētījumi. Viņi secināja, ka uz planētas šodien pārvalda visu ekonomiku apmēram kādas 147 transnacionālās korporācijas. Konkrēti ekonomiski finansiāli soļi tika spērti jau 44. Gadā, un šodien par to arī ļoti plaši runā, un arī Latvijā par to raksta, ja nemaldos, par Bretton Woods vienošanos, un kuras rezultātā tika izveidots Starptautiskais valūtas fonds un Pasaules banka. Tie ir divi galvenie finansu instrumenti, ar kuriem amerikāņi pārvalda pasauli. Un tā kā šie instrumenti atrodas
atradās Vašingtonā, no tā arī ir šis nosaukums Vašingtonas konsensus. 54. Gadā tika izveidots jau, tātad pavisam nesen pēc kara, izveidots jau Bilderbergas klubs, ir grupa, konference, kas faktiski ir nu, vis tā svarīgākā planētas valdības sastāvdaļa, kuru kontrolē un kurā ļoti liela loma ir, protams, visām šīm dinastijām ar Rockefelleriem un priekšgalā. 68. Gadā izveidoja Romas klubu, kurš ieviesa un popularizēja vārdu globalizācija. Nu, 73. Gadā tika izveidota trīspusējā komisija. Trīspusējā komisija tika izveidota no amerikāņiem, rietumeiropiešiem un arī no japāņiem un dienvidkorejiešiem, jo tajā laikā 70. Gados ļoti strauji attīstījās šīs Āzijas valstis, īpaši, protams, Japāna, arī Dienvidkoreja. Nu, 60. Gados, un daļai arī vēl 70. Gados, amerikāņi ļoti plaši darbojās Latiņamerikā, jo Latiņamerikā visa tā dzīve tā veidojās, kad amerikāņiem izdevās šo kontinentu pārņemt ļoti lielā mērā savā ietekmē, izmantojot viņu derīgos izrakteņus un ieceļot savus valdības, aizdodot naudu un tā tālāk. Socialismas sistēmas sabrukums radīja pilnīgi jaunu situāciju uz planētas, radīja nepieciešamību pielietot jau pārbaudīto tehnoloģiju, jau pārbaudītos paņēmienus un radīja pilnīgi jaunas iespējas, kā saka amerikāņiem, izvērsties, jo ģeopolitiskās vienošanās rezultātā, kā mēs zinām, Austrum Eiropa arī nonāca amerikāņu ģeopolitiskajā pārziņā. Kādi ir mērķi? Nu, mērķi, protams, viņus var fiksēt visdažādākajā veidā. Es viņus fiksēju, protams, no mazas tautas, mazas valsts pārstāvja interesēmiem. Nu, skaidrs, kā pirmajā vietā ir jārunā par Amerikas Savienoto Valstu nacionālo interešu globalizāciju. Nu, otrs iemesls jau ir tās tīri, kā teikt, tehniska rakstura iemesls – pārņemt valstis piesaistīt dolāram. Jo tas mērķis arī ir, protams, pamatā visai šai darbībai sasaistīt visus ar dolāru, un amerikāņiem, protams, tas arī pilnā mērā ir izdevies. Nu, bagātība pavairošana, protams, kā arī tāds mērķis ir šīm astoņām ģimenēm, šeit es esmu viņas nosaucis. Nu, runājot par šo mērķu realizāciju, man ļoti gribētos pieminēt, kā, teiksim, šīs valūtas piesaistīšana ir ļoti svarīgs princips un svarīga darbības daļa. Un ja tas neizdodas kaut kādā veidā realizēt, tad sākas visādas problēmas. Vēsturiski, protams, spilgtākie piemēri šeit ir Francija ar De Gaulle priekšgalā, kurš savā laikā prasīja apmainīt dolārus pret zeltu. Jāmin ir Kennedys, prezidents Kennedys, kurš 63. Gadā sāka vērsties pret šīm astoņām ģimenēm un parakstīja dokumentu par surdabas certifikātu izlaišanu apējot Federatīvo rezervas fondu. Nu, mēs zinām, ka pēc 5 mēnešiem viņu nogalināja 63. Gadā. Nu, mēs zinām, ka arī De Gaulle ilgi nedzīvoja pēc tam, kad viņam izdevās apmainīt amerikāņu papīrus pret zeltu un Francija izstājās arī no NATO. Mēs zinām, ka De Gaulle jau 70. gadā, kas saka, mīklainos apstākļos mīra. Šodien vispopulārākie piemēri ir, protams, Kusēns. Populārs piemērs ir arī nelaimīgais Kadafi, kurš arī gribēja ieviest zelta dināru, pilnīgi citu valūtu un apiet amerikāņu dolāru monopolu pasaules mērogā.
Ukrainā ir tāda slavena dāma Natālija Vitrenko, ekonomikas zinātņu doktori, kura ir 99. Gadā ir kandidējusi prezidenta vēlēšanās un viņas pirmsvēlēšana programmā arī bija centieni saglabāt, ka teikt, Ukrainas suverenitāti un nepakļauties amerikāņu ietekmei pret viņu, ka teikt, pat tika organizēts atentāts. Tagad par risinājumiem, par tiem konkrētajiem risinājumiem. Nu, šos risinājumus es iedalītu divās daļās. Tie ir tā saucamie juridiski, politiski, ekonomiski, metodoloģiski risinājumi, kā to visu kārto no ekonomiskā viedokļa, juridiskā, politiskā viedokļa un demagoģiskie, ideoloģiski, demagoģiskie risinājumi. Nu, tagad mēs esam nonākuši it kā pie paša galvenā šajā tēmā, pie tā, ko sauc ar šo metaforisko apzīmējumu Vašingtonas konsens. Tās ir 10 rekomendācijas, kuras 89. Gadā fiksēja Džons Viljams. Šodien viņš nodarbojas faktiski ar taisnošanos lielā mērā. Kādēļ viņš ir spiests taisnoties, tas ir zināms, jo faktiski viņš ir kļuvis par ļoti asas kritikas objektu gan Amerikas Savienotajās valstīs, gan, protams, pārējā pasaulē. Tās ir šīs slavenās 10 rekomendācijas, kuras tika realizētas, protams, arī Baltijas valstīs. Tika realizētas arī Baltijas valstīs, tika realizētas arī Krievijā, tika realizētas pirms tam Latiņā Amerikā, tika mēģināts viņus realizēt Āzijas valstīs, protams, citās austrum Eiropas valstīs. Nu, teiksim, kas, manuprāt, šeit ir ļoti, ļoti interesanti pēdiņās, protams, bēdīgi interesanti. Teiksim, otrais princips – valsts izdevumu prioritāte veselības aizsardzībā, izglītībā, vides infrastruktūra. Tas it kā viss skaisti skan, bet, kā jūs redzat, šeit nav nemaz zinātne minēta. Nodokļu samazināšana. Tas it kā skan ļoti skaisti, bet tas faktiski ir adresēts tiem, kuri saskaņā ar visiem tiem, ka teikt, noteikumiem, ar visu šo pārējo principu realizāciju, faktiski kļūst par galveniem nodokļu maksātājiem. Jo saskaņā ar Vašingtonas konsensa principu un rekomendāciju realizāciju, galvenie ekonomiskie spēki ir šeit ir ārzemnieki, ārzemju firmas, un faktiski tā nodokļu samazināšana pamatā attiecas uz ārzemju biznesa attīstību tajās zemēs, kuras ir noņēmušas kredītu. Nu, finansu tirgus liberalizācija, kredītu zemi procenti, tas arī, protams, ir saprotams attiecas galvenokārt uz ārzemniekiem. Ārējās tirdzniecības liberalizācija, kā teikt, importa preču nodokļu samazināšana. Skaidrs, ka tas ir izdevīgi tiem, kas šeit ieved preces, ka tas ir izdevīgi ārzemniekiem. Nu, ārzemju investīciju ierobežojuma atcelšana. Tas arī, protams, ir skaidri un gaiši, saprotams, ka tas būs izdevīgi tiem, kuriem ir nauda un kas var kaut ko investēt. Tie visi ir finansisti, tās visas ir bankas ārpus attiecīgās valsts. Nu, privatizācija, tas, protams, ir viens no visgraujošākajiem, ko mēs esam arī šeit Austruma Eiropā, Latvijā izjutuši. Prasība visu privatizēt pēc iespējas maksimāli. Taču, ja mēs palasām un paskatāmies, kas notiek pašās Rietumu valstīs, tad mēs zinām, ka šis privatizācijas process neskar visu ekonomiku kopumā. Un tur tie procenti ir zināmi, ka teikt, viņi svārstās uz pusi, jo katra valsts cenšas paturēt savā pārziņā ļoti svarīgas lietas, lai iegūtu līdzekļus sociālai sfērai, lai pati sevi uzturētu valdību, armiju un tā tālāk. Tas viss ir ļoti labi zināms. Tieksme un aicinājums visu privatizēt ir, protams, ļoti, ļoti liela tāda viltība. Nu, devītā prasība, protams, ekonomikas deregularizācijā, kad valsts neiejaucās. Valsts neiejaucās, tā prasība, protams, arī ir milzīga viltība, jo paši
paši amerikāņi un citi, kā teikt, uzskata, ka valstī ir jāregulē visu. Šeit es esmu sameklējis Deivida Nelsona Rockefellera teikto, New Yorkas gubernatora teikto, ka, teiksim, ka viņš ļoti, teiksim, es te tulkoju, es ļoti, ļoti uzticos plānošanai, ekonomiskai, sociālai, politiskai plānošanai, militārai plānošanai. Plānošana ir pats galvenais, jebkuras valsts dzīvē. Otrā grupa, kā jau es minēju, ir, protams, ideoloģiski demagoģiskā. Nu, kas notiek, protams, šajā ideoloģiskajā demagoģijā? Šeit ir vairākas tēmas, kuras ir aktuālas joprojām. Nu, pirmā, protams, demagoģiskā līnija ir saistīta ar pašu globalizāciju. Globalizācija tiek pataisīta par tādu bubuli, ar ko varētu biedēt un ar ko biedē bērnus, ar ko politiķi biedoja oponentus, ar ko premjerministri atrunājās visu savu, kā teikt, neizdarību izskaidrojumos. Globalizācija, īpaši finansu globalizācija, pasaulē nav liela. Ir burtiski, kā teikt, ir Singapūra, Londona un New Yorka, kādi trīs centri, kuri faktiski finansiāli ir saistīti. Globalizācija tika uzpūstā apzināti, tā tika padalīta par modes tēmu amerikāņu universitātēs. Otrs lozungs, ideoloģiski demagoģiskais lozungs, ir, protams, slavenā demokrātija, jeb liberālās demokrātijas prioritāte. Šodien ir pilnīgi skaidrs, ka neviens nezina, kas ir demokrātija. Demokrātija ir vairākuma griba, un tas nozīmē, ka tā ir specifiska kvalitāte. Nu, jūs saprotat, ka es cenšos maigi izsacīties. Tā nav vis tā labākā kvalitāte, jebkuros procesos, kuros tiek demagoģiski piesaistīta demokrātija, un viss tiek aizbildināts ar demokrātiju. Tā ir vairākuma griba, un vairākuma griba parasti ir vai nu tendencioza vai nekvalitatīva intelektuālajā ziņā, pat morālajā ziņā nekvalitatīva, profesionālajā ziņā. Nu, es te citēju Stīvenu Manu, un Stīvens Mans arī, protams, ņirgājās. Jo, kad viņš saka, ka demokrātija ir mimētisks ierocis, tad, protams, literatūras zinātnieks Priedītis ļoti labi zina, kas ir mimētisks ierocis. Tas ir tailēns māksliniecisks ierocis. Ekonomiskās liberalizācijas prioritāte, tā arī ir atsevišķa, kā teikt, tāda demagoģiska tēma, kura tiek izmantota, un ar to domā parasti tirgus visatļautību, tirgus prioritāti, ka viss ir jāpakļauj tirgus interesēm, konkurencē. Konkurence nav, ir valsts aizgādniecība, par to Reiners ļoti skaidri un gaiši raksta savā grāmatā, ir valsts paternitalitāte, valsts aizgādniecība un ir vienošanās, jo visa, kā teikt, biznesa darbība šodien pasaulē, protams, balstās uz vienošanos. Faktiski uz Rīgas centrālu tirgus nekāda konkurence starp kartupeļu tirgotājiem nepastāv. Tā tur arī ir vienošanās. Cenas viņiem tiek pateiktas no rīta, tur ir, kā teikt, puiši, kas apstaigā un pasaka, kāda ir cena kartupeļiem, un ja tev samazini cenu, tad ir zināms, kas var notikt šajā ziņā. Ir vienošanās, jo augstāks biznesa līmenis, jo vienošanās ir pamatīgāk, un bez vienošanās nekas nepastāv ne degvielas tirdzniecībā, ne naftas tirdzniecībā, nekādā jomā, arī visā tajā biznesā starp šīm astoņām ģimenēm. Astoņiem, kā teikt, nu, nosacīt, protams, klaniem, tā pamatā ir, protams, milzīga vienošanās, kura tiek demagoģiski nomaskaita ar dažādiem skaistiem lozungiem un tajā skaitā arī ar liberālās ekonomikas lozungiem. Nu, es jau minēju, tirgus ekonomikas visvarenība, tas arī tāds atsevišķs atzars, ar kuru tiek muļķoti cilvēki, un apstrādāti cilvēki. Es pats arī, protams, ļoti labi atceros, ka kāds no Daugavpils jaunbagātniekiem teica, ar to tirgus visu nokārtos. Iespējams, ka to viņam kādi amerikāņu seminārā tā arī iestāstīja, jo dzīve parādīja, ka tirgus faktiski neko nedokārtoja, ja viņš nevienojas ar saviem bosiem Rīgā ar automātiem rokās, tad, protams, ka nekāds bizness tur viņam arī nesanāca un bija milzīgs
problēmas un sprāga durvis un ofisi un mašīnas lidoja gaisa un tā tālāk. Nekāds tirgus nedarbojas. Otrais jautājums ir, protams, par rezultātiem. Pats svarīgākais rezultāts ir pasaules krīze. Pasaules krīze no 8. Gada, kuras rezultātām pat atklāti Hāna kungs pateica skaidri un gaiši, un viņa vārdus citē, šodien ļoti bieži, ka Vašingtonas konsensā ir izgāzies. Vašingtonas vienošanās ir izgāzusies. Nu, otrs rezultāts, protams, mums ir pašiem ļoti labi zināms, tas ir valstu suverenitāte. Valstu suverenitātes zaudēšana, protams, kā ir totāla. Jo atceramies to, ko teica 19. Gadā Rotšilds, tie, kas kontrolē naudu, tie, protams, kontrolē arī valsti. Tās valstis, kuras cenšas atgūt savu suverenitāti, protams, ka sāk visu to darbu ar naudu. Sāk, protams, ar konstitūcijas izmainīšanu, ar banku sistēmas nostiprināšanu, ar to darbu, lai principā atbrīvotos no šīs materiālās, ekonomiskās, finansiālās atkarības no kaut kādiem ārējiem spēkiem. Nu, viens no rezultātiem, kas man ļoti, kā teikt, priekš manis ir ļoti interesants, ir proti tas, ka atsevišķas valstis, visa tā rezultātā ir zaudējušas savas ekonomiskās nozares atsevišķas un valstu dzīve ir izmainījusies, jo investīcijas un transnacionālās korporācijas ir panākušas, ka atsevišķas zemes, atsevišķas nozares pat ir pilnīgi izzudušas. Nu, manuprāt, ļoti amizāns, es atļaušos tā teikt, variants un rezultāts ir tas, ka atsevišķas tautas pat ir sākušas specializēties, un šeit var tā, protams, tas ir bēdīgi, bet var tā komiski teikt, ka uz planētas tagad ir tautas, kuras specializējas dažādu sporta apavu, sporta inventāru ražošanā vai kaut kādā citā nozare. Trešais jautājums – paškritika. Pašvērtējums. Jāsaka tā, ka visu šīs lietas vērtē ne tikai Rīgā, bet šīs lietas vērtē arī Amerikā, vērtē Rietuma Eiropā, vērtē ļoti slaveni cilvēki, kuri paškritiski izturas pret amerikāņu politiku, pret starptautiskā valūtas fonda politiku, pasaules bankas politiku, pret šo astoņu, nu, nosacīti dinastiju politiku. Soros publicēja grāmatu ar nosaukumu Amerikāņu pārākuma ziepju burbulis. Grāmatas nosaukums ir diezgan smags, kurā viņš vērtēja globalizāciju un rakstīja par to atklāti un gaiši, ka globalizācija, protams, ir izdevīga tikai bagātajai. Ļoti interesantu grāmatu un rakstus publicēja, protams, arī Zbignevs Bžežinskis. Nu, viņš neraksta tik asi, bet Zežīnskis raksta kritiski, paškritiski, un viņš raksta, piemēram, arī par to, ka globalizācijas dēļ visi sāk ienīst Amerikas Savienotās valstis, kritiski izturas, pasaulē briest milzīga neapmierinātība ar amerikāņiem un tā tālākiem. Nu, Joseph Stiglitz, tas ir Nobela prēmijas laureāts, tas ir ekonomists, amerikāņu ekonomists, kurš vienmēr ir izturējies ļoti asi, ļoti noliedzoši pret Vašingtonas principiem. Ļoti noliedzoši. Ļoti noliedzoši viņš ir izturējies pret liberālo demokrātiju, liberālo ekonomiku, tirgus ekonomiku un tā tālāk. Stiglitza pozīcijā ir pilnīgi pretēja visam tam, kas ir saistīts ar amerikāņu ekonomiskā liberālismā ideoloģiju un visu, ja pareizāk sākot, visu to demagoģiju. Nu, Jones Perkins un Naomi Kleina, tie ir autori, kuri ir sarakstījuši tādas populāra rakstura grāmatas, kuras ir ļoti slavenas masās, teiksim tā, lasītāja masās, tās grāmatas ir vērstas pret amerikāņu politiku, runājot atklāti par amerikāņu uzkundzēšanos, par neokoloniālismu, par amerikāņu, kā teikt, pasaules pārvaldīšanas tendencēm un tā tālāk.
Ceturtais jautājums ir par, kā teikt, šīs politikas kritiku vispār. Un šajā jautājumā es centīšos iekļaut to, kas faktiski ir liecina par citām iespējām, par iespējām dzīvot pilnīgi citādāk, neaizņemoties naudu un nenonākot Vašingtonas aizgādniecībā, pakļautībā. Nu, skaidrs, kā valsts kapitālisma pieredze ir ļoti interesanta Norvēģijā, pateicoties viņu naftas atradnēm un pateicoties tam, kā viņi izlieto šo naudu par iegūto naftu. Pirmkārt jau galvenokārt viņi to neprivatizēja. Nu, par Ķīnu kā piemēru, protams, nav vērts runāt, tas ir labi zināms, jo Ķīna cenšas dzīvot patstāvīgi un tā tālāk. Nu, Arābu zemes, protams, kā arī dzīvo patstāvīgi un Arābu zemēs dabas bagātības nav privatizētas. Runājot par kritiku, ļoti interesants ir tas, ko tie priekšlikumi, kurus izvirzīja nesen tā saucamā pasaules globālā sociāla demokrātija. Tika radīta jauna iniciatīva izstrādāt priekšlikumus, ko darīt pasaulē, lai krīzes vairs neatkārtotos, lai no šīs krīzes izietu. Šajās iniciatīvā iesaistījās vēl tajā laikā Anglijas premjerministrs Gordons Browns, iesaistījās arī George Soros, Bills Gates, Joseph Stiglitz, Kofi Annans, apvienoto nāciju organizācijas bijušais ģenerāls sekretārs. Viņi tikās, viņi rīkoja dažādas apspriedes un viņi izstrādāja savus konkrētos priekšlikumus. Šie priekšlikumi, protams, ka bija vairāk vai mazāk atklāti vērsti pret Vašingtonas politiku, pret Vašingtonas vienošanās politiku. Nu, viņi, piemēram, prasīja norakstīt visus parādus. Norakstīt visu valstu parādus un sākt dzīvi no jaunēm. Nu, skaidrs, ka tas nepatika ļoti, ļoti daudziem, jo visām tām astoņām ģimenēm, protams, tas nepatika un tā tālāk. Tālāk viņi ierosināja, ka ir nepieciešams izstrādāt jauns Maršala plāns. Maršala plāns nabadzīgajām valstīm, lai palīdzētu. Tas nozīmē, ka vajadzētu atkal samest, kā teikt, naudiņu un dot nabadzīgajām valstīm. Šajā jomā viņi saņēma visasāko kritiku. Tālāk, kas vēl nepatika, protams, runājot par sociāldemokrātu priekšlikumiem. Proti, viņi runāja par to, ka militārās akcijas neko nedod. Jo skaidrs, kā militārā jomā arī notika milzīga iejaukšanās tajās zemēs, kuras neklausīja, tā ir, protams, Iraka pirmajā vietā. Barcelonas konsens ir, tā ir tāda, para, kā teikt, tāda darbība, tāds projekts, kuru veica pati Pasaules banka. Viņā 2005. Gadā sagatavoja ziņojumu ekonomiskā izaugsme 90 gados. Barcelonas konsens tātad centās apkopot savu pieredzi, un šī runa ir, protams, par Vašingtonas vienošanās pieredzi. Viņi to neslēpj, jo bija skaidrs, ka šī pieredze ir izgāzusies un ka būs milzīgas problēmas. Un šīs problēmas, protams, tūlītās arī sākās Amerikas Savienotajās valstīs un visā pasaulē. Un Pasaules banka pati, kā teikt, centās jau savlaicīgi izstrādāt jaunu pieju ekonomiskai izaugsmei. Nu, protams, ka Latiņamerikas uzplaukums šodien un jau ilgāku laiku ir, protams, viens no spilgtākajiem kritikas piemēriem runājot par Vašingtonas vienošanās vērtējumu, jo Latiņamerikas zemes, vesela rinda Latiņamerikas zemes cenšas saglabāt, un viņam arī lielā mērā izdevās, saglabāt savu suverenitāti, tātad sakārtot un pārņemt 100% naudas lietas. Tas man būtu viss par šo tēmu, Vašingtonas konsensu.
kas, protams, mūsu valsti, mūsu tautu, ja vispār drīkst lietot vārdu valsts, skar pilnā mērā.